Labrīt, rīts ir apmācies, vietām arī dūmak un valsts centrālajā daļā arī līst. Bet rīts ir silts, gaisa temperatūra valsts austrumos svārstās no 7 līdz 8 grādiem, citviet līdz 9-10. Un valdošais lēns līdz mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprinājies brāzmās līdz 14 metriem sekundē. Bet dienas laikā Latvijas čērsos vairākas nokrišņu zonas, brīžiem Kurzemē ir gaidāms arī stipras lietus. Dienā valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 15 metriem sekundē. Diena lielākoties būs apmākusies, daudzviet ir gaidāms arī lietus. Rīgā šobrīd ik pa brīdim smidzina, rīts ir silts, gaisa temperatūra no 8 līdz 9 grādiem un līdzīgi tā saglabāsies arī dienas laikā. Un arī dienā Rīgā ik pa brīdim ir gaidāms lietus, debesis lielākoties būs apmākušās, vien brīžiem tās skaidrosies. Un par to, kādi laikapstākļi gaidāmi turpmākajās dienās. Tad naktī uz trešdienu arī ir gaidāms lietus. Valdošais būs brāzmains, dienvidrietumu vējš, brīžiem vēja brāzmas līdz 15-17 metriem sekundē. Naktī gaisa temperatūra no 6 līdz 9 grādiem, dienā no 7 līdz 10. Un arī dienas laikā ik pa brīdim jārēķinās, ka ir gaidāms lietus. Līdzīgi laikapstākļi saglabāsies arī ceturtdien, gan naktī uz ceturtdienu, gan ceturtdienu dienā. Brīžiem ir gaidāms lietus, naktī gaisa temperatūra no 5 līdz 9 grādiem dienā, no 7 līdz 10. Un valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains, dienvidrietumu, dienvidu puses vējš.